Nu, labdien, dārgie draugi, tātad piekdien tūlīt brīvdienas, un man te cilvēki saka, trūks ziņa apskati, jā, zin kā, viss kaut kas tagad notiek, nav jau tā, ka nenotiek, bet, blin, zin kā ārpolitikā pārsvarā un tā, un tu, parasti es to ārpolitiku nekomentēju, zin kā, tu, bļēd, kāpēc to, bļēd, kāpēc nepateici, ka, bļēd, tur Ekvadorā susuriņš atras, jā, un, bļēd, Ēģipte kaut kādu kapeni izrakt, bļēd, un vēl tā tālāk, tur var sviestā iziet, jā. Un tad pa Latviju, jā, bet saku, bļēd, nokomentē kaut, saka, kaut ko nokomentēt, kaut ko es varu nokomentēt, jā. Nav jau tā, ka es neko nevaru nokomentēt, un tad pats galvenais, pa ko tur tagad minās, trinās, bļēd, karoči valdības restarts, jā, restartēsim valdību, jā. Suka, bļēd, pagājuši, bļēd, gadi, jā, kaut kas, bļēd, nestrādāja. Kaut kas nav, jā, kaut ko vajag restartēt, jā, sukas, bļēd, vajag restartēt, nevis restartēt, bet nojaukt un, bļēd, sākt pa jaunam, tas ir tas pats, ka tu pīsies, bļēd, es nezinu, tu esi dabūjis kaut kādu, huividzinu, ar ko salīdzināt, varam mašīnu, varam māju, jā, zin kā. Tu esi, piemēram, tavā rīcībā kaut kāda, veca grābaža, bļaļ, viņa visu laiku plīs, visu laiku, tu tur, zin kā, tu tur samaini, huisa, zin, tu tur samaini sajūgu, bļaļ, tad tu tur samaini motoru, bļaļ, tad tu tur samaini vēl tur kaut ko, zin, bļaļ, viņš bīrs, tev vienkārši zaļi bala, ko tu dari, ja tu neesi pilnīgākais mudeks, tu viņu nahu izmet ārā, jā, tu viņu vai nodod lūžņos, vai, nezinu, paprast kaut kāds puikas, negribat tur, bļaļ, šito te mašīnu, tur, bļaļ, pa 50 nopirkt un, bļaļ, nokaujiet viņu tur kaut kādā vainotas lidostā, bļaļ, lidlaukā tā. Nokaujiet viņu līdz galam un visu, un es, bļaļ, nopirkšu, nezinu, kaut vai kaut kādu, tādu sūdiņu, bet, kas neplīst nepārtraukt, jā, ko jūs darīt, es būtu tas, kurš, piedāvāt šitādu variantu, jā, varbūt, ja kāds ir, bļaļ, pīzdēts, tāds patriots, jā, šito mašīnu es viņa piedzims, bļaļ, es viņa nomirs, bļaļ, jā, viņš tik liek iekšā, jā, viņš, bļaļ, kā jau tur, bļaļ, paņems kaut kādā SMS kredītā vai vēl kaut kur iebrauc, un viņš tik ķīlē augšā, un tad valdības restarts mums šobrīd ir tas pirmais variants, jā, ka mēs, bļaļ, tu saprot, ka nestrādā, ja tur pusē nav poņa, ko viņi dara, viņi, bļaļ, nesaprot, tipiskākais piemērs, bļaļ, atkal, apvirsīsim to briškenu, apviršam līdz galam, jā, kādreiz bija Pavļus, un šobrīd ir briškens, bļaļ, viņam tur sfēras atšķirās, bet, kā saka, ja tu esi idiots, sfēras jau neatšķirās, jā. Bļaļ, puika pilnīgi nesaprot, ko viņš dara, pilnīgi, tā, ka, bļaļ, tas pats, ielaistu mani, es nebūtu sūdīgāks. Es goda vārds nebūtu sūdīgāks, es vismaz nepieņemu kaut kāds, bļaļ, pret, kā saka, pret savu tautu vērstus lēmumus, jā, bet, tur ir pohuis, jā, tā tad restartēsim. Ko restartēs, kā restartēs un tā tālāk neviens nezin. Jā, tagad es vēl šodien lasīju, ka, žurnālisti principā tur var tikai vienā telpā uzturēties. Jā, viņi nemaz tur tā nevar paprasīt, ko mēs tur restartējam, kā, zin, kā vajadzētu sabiedrībai zināt. Ejiet dirst, bļēd, jā, zin, ka mēs te paši tiks galā, bļēd, jā, suka, jūs painformēs, jā, būs preses konferences, jā, bļēd, siliņi, bļēd, uzprišinās matas, bļēd, iznāks un pateiks, jā. Zināt, jā, mēs nolēmām, ka šitā strādāt vairs nevar, jā, mēs nomainījām, bļēd, vienu durak pret otru durak, bļaļ. Suka, bļaļ. Ticiet, man tā arī būs, nebūs tā, ka jā, valdība viss atkāpjās, jo mēs, bļaļ, saprotam, ka mēs kuru gadu pisam jums prātu un nihuja mums nesanāk. Nebūs tā, bļaļ, nebūs, es, bļaļ, varu likt roku sirds. Tā, suka, nebūs, jā, bļaļ, tā tad, jā, izdomās vienu pidaras nomainīt ar otru pidaras, jā, ko mēs rezultātā iegūstam, bļaļ, vēl vienu jaunu pidaras, kas, bļaļ, vēl nav piesūcies tur, jā, vēl nav piesūcies, viņam, bļaļ, šitais smakariņš, bļaļ, suka, viņam vēl nav ielocījies, bļaļ, pareizā virzienā. Un tad viņš tur sāks apgūt kaut kāds jauns fondus, bļaļ, ar to mēs panāksim pilnīgi šito pašu, jā. Es nesaku, ka nevajag restartēt, bet, bļaļ, tas goda vārds atgādina, ka tu mēģini kaut kādu vecu, bļaļ, suka neejošu lūzni, bļaļ, pataisīt pa kaut kādu Ferrari, tas nesanāks, es varu pateikt, nesanāks, tu vari, protams, sapirkt jaunas detaļas, tu vari, protams, tur, bļaļ, izfrišināt, uzfrišināt, tu vari nokrāsot un tā tālāk, bet, tas nebūs, jums ir, es varu pateikt vienkārši latviski, jums ir jāpisās nahuj, jā, jāpisās nahuj un jādod iespēju kaut kādiem citiem cilvēkiem sev pierādīt, bļaļ. Rinkēvičs, suka, varbūt kāds ietagojiet viņu, bļaļ, paņem viņus nahuj atlaid, izliec, es zinu, ka būs balsošana, jā, vai tev iespējas padīrs vai valdība, tici man, tas ir, bļaļ, čistīs vigriši, bļaļ.
neviens tev nemetīs ārā, tu vēl papildus cieņas punktus dabūs, ja tu, bļaļ, ierosinās nahuj Saeimas atlaišanu, viņas, bļaļ, atlaidīs, bļaļ, vienos vārtos, bļaļ, atlaidīs, vienos vārtos, es te varu pateikt, bļaļ, un tev vēl ožuha papildus būs, jā, vai tu to darīsi, nihuja tu to nedarīsi, bļaļ, bet, nu, to vajadzētu darīt, labi, nu, tā tad, lūk, jums ir ziņas 5 minūtes, bļaļ, parunāju ne pa ko, bļaļ, parunāju pa to, ka, bļaļ, viena pidaras taisās nomainīt otrs. Tad turpinam, jā, šodien izrādās arī valsts kontroli, jā, nu, es nezinu, vai šodien viņi tikai nākuši klajā paziņojumi, jā. Var sakot, viņi ir pārbaudījuši, jā, kā kultūras ministrija, nu, kā viņi māca latviešu valodu, jā, un izrādās, ka 3 gadu laikā, jā, latviešu valodas nodarbībām, tagad paņemiet to cilvēku skaitu 1400 cilvēkiem, jā, ir iztērēts 7,5 limoni, jā, ja vēl precīzāk 7,6, bļaļ. Suka, bļaļ, tas iedomājas, mums tagad ir 1400 ļoti labi runājuši latvieši, jā, nu, Latvijas kaut kas, bļaļ, jā, var jau būt, ka tagad arī pilsoņi kaut kā daļa ir. Es nesaku, ka tas ir slikti, bet tagad tā summa, bļaļ, ja sadala, tur uz vienu cilvēku sanāk, bļaļ, kaut kādu 5 kapējām štukas, 5,5 štukas apmēram uz cilvēku, jā, ja mēs sadalam, bļaļ, man tā liekas, jā, kaut kā tā varētu būt. Kaut kāds 5,5 štukas uz cilvēku, nu, tev, suka, vajadzētu būt ļoti labām latviešu valodas zināšanām, jā, bet es jau pieļauju domu, ka tagad, ja tu tur dabūt, nu, piemēram, paņem tur pirmo kaut kādu, kurš tev tur iet garām, kaut kādu Nursunbeku, bļaļ, suka, Nursunbek, pastāst, lūdzu, ko tu dari Latvijā, čo, bļaļ? Что там, я нормально штукатурку сделал, блядь, что вы приебались, блядь? Какие материалы привезли, блядь, такие я там штукатурковал, блядь, я сейчас мама позвоню, блядь, ругаться буду, сука, блядь, es pieļauju domu no tiem, kam tur mācīts, bļaļ, nu tur ir pizdēts, jā, tur kaut kāds jāzina, ka es esmu Nursultāns, bļaļ, Нурсултан, невайк, блядь, тейк, я tas nav. Es nezinu, мой начальник все время говорит, блядь, Нурсунбек, блядь, ты, блядь, пидорас, я сейчас тебя назад в Туркменистан отправлю, блядь. Сука, māca viņi, блядь, pa 7,5 miljoniem, блядь, nu labi. Es nesaku, ka nevajag, bļaļ, var jau taisīt kursus, bet, nu, atkal, nu, šis ir vienkārši viens piemērs, kā, bļaļ, valsts nav tā. Suka, jaungad salons, bļaļ. Tu tā skaties, bļaļ, skaisti aizgāja, bļaļ. Suka, pilnīgi tas pats, jā. Nu, tad vēl, jā, kas vēl, nu, bļaļ, kabelskārtais pārauds Baltijas jūrā, jā, nu, nav tā, ka tieši Latvijā, nu, bet skar, mēs zinām, jā, nu, ka tur netīšām, bļaļ, kuģi ar kaut kādu, bļaļ, zin, ka neteiksim, no kuras kaimiņu valsts, jā, kaut kādām, bļaļ, vīzijām un kaut kādiem padomiem, viņi netīšām izmet ankurus, bļaļ, tur, kur nav jāmet ankurus, un pēc tam, bļaļ, atkal kabels pārāvās, bļaļ, huiņa kaut kāda, aptumai 3 reizi nedēļas laikā, bļaļ, laikam šitam te jācaur Baltijas jūrai, jāpeld, jā, nevajag mest, bļaļ, šito ankuru, suka, bļaļ, nu, ko tur darīt, tur neko tur vajadzētu, bļaļ, mēs runājam, jā, ka tur Eiropa nostātos pretīm, beidzot pateikot kādu savu stingro vārdu Amerikai un tā tālāk, bļaļ, mēs varam pateikt, jā, mēs varam, teikšu godīgi, mēs varam, ir visas dotības, kā saka, bet vai to, bļaļ, nu katrs tur runā, vajadzētu šito, vajadzētu šito, bļaļ, kas tur rīkojās uzņēmīgi, kaut kādu somu malaču, bļaļ, paņem vienu kuģi, bļaļ, pie barankām, nahuj, jā, uzlaid spēcnāzu, bļaļ, visu noguldīja, visu atpizdīja, aizvilk ostā, izpizd, bļaļ, lūdzu, vo tā ir rīcība, jā. Bļaļ, atkal, nu vajadzētu nodrošināt tur papildus kaut kādus, jā, papildus patruļus varbūt pateikt, ka šitais kuģis tagad, lai paskatās, vai nav kāds cits kuģis, bļaļ. Tukšā diršana, bļaļ, nav mums ne Latvijā, ne, bļaļ, principā, ne Eiropā tāds normāls veids, kurš var, bļaļ, paņemt pie olām, bļaļ, jā, paņem pie olām, un tad, tic man, tas ātri beigtos, jā, jo tas pats ir, ka tur kaut kāda, bļaļ, nezinu, sēdmals bomzi runā, jā, vai kaut kāda alkaša, kurš tur pisās visiem klāt, viņam pasaka, bļaļ, nomierinies, tu dabūs bietē, bļaļ, vienreiz, nu, tu vari pateikt, nu, otrais varbūt tu vari pateikt, tu bietē iedot, nu, un ja tu katru reizi viņš tur kaut ko pisās mīz pakrūmē, bļaļ, mīz skāpiņu telpā un tā tālāk, visiem pisās klāt, ja tu viņam visu laiku teiks, tu dabūs bietē, ar ko tas beigsies, ne ar ko tas nebeigsies, viņš turpinās mīst. Tu vienkārši pies un viņam, bļaļ, vien pa degunu, bļaļ, man ne viņš tai rajonā vairāk būs, ne viņš turpinās mīst, jā. Tā kā, jā, vai to kāds var izdarīt, nē, mēs parunāsim, mēs sasauksim, bļaļ, kaut kāds, zin kā, bļaļ, darba grupas, ka varbūt vēl kaut kādu, bļaļ, siliņu var ielikt, jā, zin kā, amata apvienošanas kārtībā, jā, nu parunāsim par to, ka varbūt, nu, ka tā nevajag darīt, jā.
Nu, tā kā tā. Nu, un tad no smieklīgajām te es šodien lasīju, pa vienu vārdu es redzu, karoči, jā, Sabilē ir traģēdija, jā, ir bērndārs, nezinu, vai ir vienīgais, nu, Sabila nav liela, varbūt, ka viens tikai ir, jā, varbūt ir vairāk, jā, bet, nu, kaut kādā vai iespējams tajā vienā bērndārsā. Vecāks Zajā uzrakstīja pa auklīti, jā, jo auklīti, nu, viņa ir vaļīga, Suka vaļīga auklīti, Ej, tu dirsti, Nu, vaļīga auklīta bērniem strādā, Jā, nu normāli, jā, var sekot vaļīga auklīte, jā, viņi tur pinās ar vīriešiem, jā, viņi nav lesba, jā, viņi nav tur, Sendijā danot, jā, viņi tur, viņa suka uz večiem, jā, viņi zina, kā iet iekšā, viņai vecāki nāk pēc bērnu, viņi redz, ka tur auklītei radars ir ieslēgts, jā, viņi, skanēja, Suka viņa tā, pasties, Mārtiņa paputs tāds neko, tīri cārtams, Vaļojās, un, nu, viss, jā, un uzrakstīja, jā, nu, Zajāvu visu, un viss, jā, auklīt dabūja uzrakstīt atlūgumu, un viņi tagad vaļojās kaut kur citur, jā, viņi tagad pie veikala, vai, nezinu, varbūt viņi kāpi, tajā Zviedra cepurē, un tur vaļojās, es tik smalki nezinu, jā, ja es braucu caur Sabilē, jā, jūs skatās, jā, ja kaut kāda sieviete stāv un skenē, tu paprasi, vai tu auklīt nav bijusi, jā, jo viņa varbūt vaļīgi ļauni. Kaut kā tā, dāmas un kungi, jā, ņemiet pa labu, ko varēju to pastāstīt, nezinu, neko vairāk tādu baigi interesanto neatradu no Latvijas ziņām, jā. Nu, un tad bišķiņ pēdējais pa tēmu, jā, jo es te biju uzrakstījis pāris dienas atpakaļ, jā, tā tad ir sākusies pieteikšana manai jaunai grāmatai pa Šrilanku, jā, tie, kas nav vēl redzējuši, jā, šitādu postu nav dzirdējuši, es iemetīšu kaut kur pirmajā komentārā vai, nu, kaut kur es ielikšu linku, kur var pieteikties, jā, sākot ar kaut kādu mārta pirmajiem datumiem, sāksim visi šteles bīdīt, jā, ar grāmatām un tā tālāk. Ņemiet pa labu, nu, un tad tiekamies kaut kādu, nu, kad būs vairāk ziņu, jā, kad varēs, nu, kad notiks valdības restarts, ka viss šitā te huīņa sāksies, jā, nu, tad ziņosim, jā, davai turās un visiem veiksmīgs brīvdienas.